The Israel Defense Forces is conducting limited and targeted raids. Izraels aizsardzības spēki veic ierobežotus un mērtiecīgus reidus gar Izraels ziemeļu robežu pret draudiem, ko Hizbollah rada civiliedzīvotājiem Izraels ziemeļos. Šie lokalizētie sauzemes reidi būs vērsti pret Hizbollah cietokšņiem, kas apdrauda Izraels pilsētas, kibucus un kopienas pie mūsu robežas. Taču par Izraels izziņoto sauzemes operāciju pagaidām zināms maz. Visticamāk, Izraels spēki pagaidām nav iegājuši tālu Libānas teritorijā, BBC. Turklāt operācija būšot limitēta. Izraela apgalvo, ka kaujinieka grupējums Hizbollah gatavojies pierobežas ciematus izmantot, lai īstenotu 7. Oktobra stila uzbrukumus Izraelai. Izraels paziņojums par Libānas robežas šķērsošanu atbalsojies gan reģionā, gan plašāk pasaulē. Mēs esam ierosinājuši 21 dienas pamieru, kura laikā abas puses pārstātu uzbrukt viena otrai un mēs panāktu diplomātisku risinājumu. Turpināsim sadarboties ar Izraels kolēģiem, ar Libānas kolēģiem un citām valstīm visā pasaulē, lai šo mērķi sasniegtu. Izraels uzbrukumos pēdējo divu nedēļu laikā dzīvību zaudējuši vairāk nekā 1000 libāniešu, toskaita daudzi bērni. Lūdzu Dievu apžēlot mūsu brāļus, kuri zaudēja dzīvības Izraels uzbrukumos un vēlreiz izsaku līdzjūtību Libānas tautai. Sarunā ar Libānas premjerministru Mikati Kungu es skaidri norādīju, ka Turcija viņus atbalsta. Starptautiskā sabiedrība vairs nevar klusēt par Izraels rīcību. Libānas premjerministrs paudis, ka viņa valsts piedzīvo vienu no visbīstamākajiem posmiem tās vēsturē un norādīja, ka kopš Izraels uzlidojuma sākuma visā Libānā pārvietots aptuveni miljons cilvēku. Vietējā veselības ministrija ziņo, ka vakar Izraels triecienos nogalināti 95 cilvēki. Gaisa triecieni turpinās, raķetes šodien lidojušas arī Izraels virzienā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.